Re, viss ēters ir te! Un līdz ar stingrākiem ierobežojumiem politiķi meklē arī stimulus, kā panākt plašāku iedzīvotāju vakcinēšanos. Labklājības ministrs Gatis Eglītis valdības sēdē sacīja, ka ministrija veiks aprēķinus, cik valstī izmaksātu priekšlikums senioriem par vakcināciju piemaksāt. Tikmēr tieslietu ministrs Jānis Bordāns krīzes padomē rosinājis noteikt vakcināciju par pienākumu visiem strādājošiem, kuriem saskarsme ar klientiem. Mums jau ir pieņemts, ka jau ar nākamo nedēļu jebkuras gan valsts, gan privātā sektora organizācijās darba devējiem būs tiesības noteikt iekšēju vakcinēšanās pienākumu. Taču mūsu ierosinājums ir pāriet uz to, ka ir pienākums noteikt šo vakcinēšanās pienākumu. Un vēlreiz atkārtošu ne tikai valsts iestādēs, bet arī privātās iestādēs. Tas ir tas, kas var veicināt vakcinēšanos. Ekonomikas ministrijas apkopotā informācija liecina, ka nozaru dalījumā vislielākais vakcinēto īpatsvars strādājušo vidū ir veselības aprūpē, kur vakcinējušies 78%, bet zemākie rādītāji ir lauksaimniecībā, mežsaimniecībā, kur vakcinējušies 27% nodarbināto. Valsts pārvaldē ir vakcinējušies aptveni 70% strādājošo.